Vēlreiz labdien! Un tātad manā priekšlasījuma tēma būs nacistiskās Vācijas kapitulācija vēsture un piemiņas telpa Eiropā. Tātad faktiski savā referātā es vēlētos pateikt divas lietas. Pirmā no šīm lietām ir tas, kas tad īsti notika 8. un 9. maijā. Un otra lieta ir tā, kā tad šis notikums, kā šī nacistiskās Vācijas kapitulācija ir saglabājusies piemiņas telpā Eiropā, un to mēģināšu izskatīt tikai caur ļoti dažu, valstu konkrēto piemēru. Tātad nacistiskās Vācijas kapitulācija Otrajā pasaules karā izbeidza vienu no traģiskākajām lapusēm Eiropas vēsturībā. Atšķirībā no citiem Eiropas kariem, Otrais pasaules karš neierobežojās tikai ar militārām operācijām, kas skāra militāru personas. Tas bija patiešām totāls karš, kurā Eiropas civiliedzīvotāji piedzīvoja gan okupācijas, gan represijas, gan iznīcināšanas un citas briesmīgas lietas. Karš, kurā dehumanizācijas un nogalināšanas procesi tika balstīti uz racionālu aprēķinu un jaunāko tehnoloģiju izmantošanu, karš, kurš izmantoja Eiropas ģeopolitisko telpu, nenoliedzami kļuva par neizdzēšamu zīmogu Eiropiešu kolektīvajā atmiņā. Dažādo izpratni par Otrā pasaules kara beigām Eiropā ievada jau pats Nacionālsocialistiskās Vācijas kapitulācijas akts, kur tad tas īsti tika parakstīts Reimsā, Berlīnē 7. vai 8. maijā. Tad faktiski, lai mēs to izprastu, vajadzētu nedaudz apskatīt šo priekšvēsturi, un Otrā pasaules kara beigu cēlienu pavadīja vesela virkne atsevišķu nacistiskās Vācijas karaspēku daļu kapitulāciju. Tā 29. aprīlī kapitulēja armija grupa C Ziemeļā Itālijā, 2. maija rītā Berlīnas kara komendants ģenerālis Helmuts Veidlings parakstīja savu vadīto bruņoto spēku kapitulāciju padomju spēkiem. 4. maijā kapitulēja Vācu armijas daļas Holandē, Dānijā un Ziemeļvācijā, bet 5. datumā tātad kapitulēja armija grupa H Dienvidvācijā. Faktiski ar šo 5. maija kapitulāciju Dienvidvācijā, netālu no Mīnhenes, Hārā, tika izsmelta toreizējā Vācijas vadītāja, admirāļa Karla Dēnica izsludinātā koncepcija par Wehrmachta daļējo kapitulāciju rietumos, lai novērstu tālāko padomju spēku virzību Vācijā. Faktiski šī koncepcija piedzīvoja lielu fiasko, un vācu militāru personas bija spiestas sēsties pie sarunu galda. Kopš 5. maija Rietumu sabiedroto karaspēku virspēlniecības štābā Reimsā notika sarunas par vispārēju bezierunu kapitulāciju ar Karla Dēnicas pārstāvjiem. Padomju pusi šajā sarunās pārstāvēja ģenerālis padomju militārās misijas Francijā vadītājs Ivans Suslopārovs. Bezierunu kapitulācijas akts tika parakstīts 7. māja naktī 2:41. Un šeit mēs viņu arī redzam ar visiem parakstiem, tā skaitā arī Suslopārova parakstu. No sabiedroto puses tātad to parakstīja ASV armijas ģenerālleitenants Valters Bēdels Smits, Francijas ģenerālis François Seves, padomju pusi tātad jau minētais Suslopārovs. Bet Vācijas pusi tātad, kā mēs redzam, jau pašā augšā stāv Vācijas Wehrmachta operatīvās vadības priekšnieka Alfrēda Jodla paraksts. Šis kapitulācijas akts izsauc diezgan lielas pretenzijas Maskavas valdībai, jo Ivans Suslopārovs no Maskavas nebija saņēmis pieprasītās pilnvaras parakstīt kapitulāciju. Faktiski tās tika noraidīts, bet ar novēlošanos, kad akts jau tika parakstīts. Sekojoši arī aktam bija piebilde, ka šis akts, šis dokuments neizslēdz situāciju, kad nākotnē varētu tikt parakstīts kāds pilnīgāks akts, ja to pieprasa kāda no sabiedrotajām valstīm.
Pēc Josifa Staļina prasības tātad šis te akts, Reimas akts, tika pasludināts par iepriekšēju kapitulācijas aktu, jo pēc ģeneralisimusa domām kapitulācija kā nozīmīgu vēsturisko aktu vajadzēja parakstīt Berlīnē, no kurienes esot cēlusies pēc Staļina vārdiem fašistiskā agresija. Tāpēc viņš arī pieprasīja, lai kapitulāciju pieņemtu visi sabiedroto valstu virspavēlniecības, ne tikai rietumu sabiedrotie, kā tas bija noticis Reimsā. Staļins nozīmēja par padomju valdības pārstāvi pilnīgākā šī te akta parakstīšanai maršalu Georgiju Žukovu, un lai arī sabiedroto valdības jau bija paspējušas publiskot Reimsas šo te aktu, tomēr 8. maijā Berlīnē, Karlhorstē, 22:43 pēc Vidus Eiropas laika tika parakstīts vēlreiz tas pats kapitulācijas akts, tikai citādākā sastāvā. PSRS pusi jau ar Staļina dotajām pilnvarām pārstāvēja maršals Georgijs Žukovs, rietumu sabiedrotos Dwight Eisenhower vietnieks maršals Artūrs Teders. Vācijas pusi savukārt pārstāvēja ģenerālfeldmaršals Vilhelms Keitels, kuri tad vēlreiz parakstīja šo te aktu par Vācijas bruņoto spēku bezierunu kapitulāciju un uguns pārtraukšanu visās frontēs pēc 1945. gada 8. māja 23:01. Ar šo aktu tātad tika arī pārtraukts savu kaujas spēju saglabājušo Wehrmachta daļu cīņas Kurzemē, Austrumprūsijā, Bohēmijā un Horvātijā. Jautājums, kas bieži vien rodas arī, teiksim, historiogrāfijā, ir tādai, kādai tad bija nepieciešams šis te otrs kapitulācijas akts, ja tas tika parakstīts vienkārši tāpat. Vai tā bija vienkārši Staļina vēlme izcelt PSRS un savus nopelnus Vācijas sagrāvē, vai tā bija bailes, ka sabiedrotie varētu noslēgt separātu mieru, kas būtu vērsts pret PSRS? Staļins savā uzrunā tautai 45. gada 9. maijā atzīmēja: zinot vācu vadoņu vilka dabu, uzskatīt līgumus un vienošanās par tukšu papīru, mums nav pamat viņiem ticēt. Tomēr šodien no rīta vācu karaspēks, pildot kapitulācijas aktu, sāk masveidā nodot ieročus un padoties mūsu karaspēkam. Tas vairs nav tukšs papīrs, tā ir reāla Vācijas bruņoto spēku kapitulācija. Iespējams pilnīgi arī tas, ka Staļinam vajadzēja to, lai šo te vēsturisko aktu parakstītu kāds simbolisks cilvēks, kāds bija nenoliedzami ģenerālis Žukovs, nevis kāds nezināms ģenerālis, kāds bija Slapārovs. Lai vēlāk šo te cilvēku varētu arī izmantot kā uzvaras, kā nacistiskās Vācijas sagrāves simbolu. Oficiālā padomju historiogrāfija atkal vēlāk augstāk kara apstākļos izveidoja un kultivēja mītu, ka 7. maijā Reimsā parakstītā kapitulācija bija separāta, kas nav devusi padomju pusē pilnīgu pārliecību, ka kapitulēs arī austrumfrontē atrodošās vācu daļas. Dotajā gadījumā viennozīmīgi atbildēt par Staļina iemesliem pieprasīt šādu te otrreizējo kapitulāciju mēs atbildēt nevaram, taču Reimsas kapitulācijas akts tā kā paredzēja šādu te varbūtību, tad arī šāda varbūtība tika izmantota. Viennozīmīgi Latvijas vēsturē varbūt nozīmīgi ir arī tas apstākļs, ka ne tikai Vācijā tika parakstīts arī šis te kapitulācijas akts, bet arī, teiksim, Kurzemē notika savu veidu, teiksim, otrā, teiksim, šī kapitulācija. 1945. gadā, 5. maijā, kapitulējot Vācu armijas daļām Ziemeļa Eiropā, Karls Denis saņēma no britu feldmaršala von Montgomerija atļauju turpināt izvest karaspēku arī no Baltijas jūras telpas, Kurzemes, Vislas grīvas un Hēlas pussalas. Rezultātā tika dota pavēle visām iespējamiem līdzekļiem sākt evakuāciju, izmantojot visus iespējamos jūras ceļus, lai padotos nevis padomju karaspēkam, bet sabiedrotajiem. Sākusies Vācu armija daļu kapitulācija norisēja paralēli ar evakuācijas procesiem, kuriem vajadzēja nodrošināt aptuveni 12,000 karavīru evakuāciju no Liepājas un gandrīz 6,000 karavīru evakuāciju no Ventspils. Daudzas armija daļas atstāja pozīcijas un devās šo te ostu virzienā, lai izvairītos no potenciālās nonākšanas padomju gūstā. Faktiski pēdējie kuģi ar
šiem te evakuētajiem Liepājas ostas pameta 8. maijā 23:00. Un vēlāk, 11. maijā, jau sasniedzot Ķīles līdz, padevās sabiedrotajiem spēkiem. Tomēr jāsaka atklāti, ka ne visām Vācu armijas daļām izdevās, padoties, un paralēli norisinoties jau šeit evakuācijai 8. maijā armija grupas Kurzem pavēlnieks ģenerālpulkvedis Karls Hilperts ar padomi maršalu Leonīdu Govorovu ezerē vienojās par uguns pārtraukšanu Kurzemes frontē, kas stājās spēkā tā paša šas dienas, tātad 8. maija, 14:00. Pēc kā Vācu armijas daļām tātad vajadzēja pacelt ar savām pozīcijām baltos karogus un pārtraukt pretošanos. Faktiski 8. maijā ievadītā kapitulācija noslēdzās tikai 16. maijā, kad bija kapitulējušas pēdējās Vācu armijas daļas. Jāatcerās mums tāpat ir, ka reizē ar Vācu armijas daļu kapitulēja arī Kurzemē atrodošās Latviešu leģiona vienības, un kopumā vairāk nekā 14,000 latviešu leģionāri, tātad arī nonāca padomju armijas gūstā. 4,000 savukārt no šiem leģionāriem izvēlējās pārietu nelegālā stāvoklī un turpināt jau bruņotu spēku nacionālo partizāņu rindās. Vienotu kara vēsturi mēs, protams, nevaram uzrakstīt, un tieši tāpat nav iespējams arī rast vienotu uzskatu par kara rezultātiem, ieguvumiem un zaudējumiem. Būtībā katrai no Otrā pasaules karā ierautajām nācijām ir savs stāsts par kara izcelšanos, norisēm un beigām. Dažiem šis karš sākās 1931. gadā, citiem 39. gada septembrī, citi savukārt to datē ar 41. gada jūniju vai decembri. Arī kara nosaukumi ir dažādi. Pat angļu sakšu telpā Otrais pasaules karš tiek apzīmēts dažādi. Angļiem tas ir Second World War, amerikāņiem World War II. Postpadomu telpā aizvien raksturīgs ir Padomju Savienībā radītais šis apzīmējums Lielais Tēvijas karš. Savukārt Japāņi to vienmēr apzīmēs kā Lielo Austrumāzijas karu. Bet ebrejiem savukārt šis karš vienmēr asociēsies ar nacistu realizēto holokaustu. Dažādas ir ne tikai dažādu nāciju izpratnes par Otrā pasaules kara izcelšanos, svarīgākajām norisēm, bet arī par uzvaru šajā te karā. Faktiski, ja mēs tā palūkojamies tikai divas no karojošajām valstīm, Amerikas Savienotās valsts un Padomju Savienības varēja lepoties ar reāliem uzvarētāju valstu lauriem. Pirms kara pašizolētā ASV vai starptautiskā izolācijā esošā PSRS bija ne tikai noārdījusi izolacionismu sienu, bet arī iegūšas milzīgu ģeopolitisko ietekmi, kas rezultātā pēc tam novedīs pie bipolārās pasaules pastāvēšanas nākošos 45 gadus. Lielbritānijas savukārt uzvarētāja laurus apēno izpratne, ka iepriekšējais impērijas status ir atgriezeniski zaudēts. Citas nacistiskās Vācijas okupētās Eiropas valstis savukārt centās atjaunot savu zaudēto valstiskumu. Padomju Savienības atbrīvotās teritorijas savukārt piedzīvoja masīvu sovietizācijas procesu atbrīvotāju vadībā, kas no nacistiskās okupācijas pakļautības noveda pie komunistisko partiju diktatūras. Tomēr, neskatoties uz to, uzvara pār nacistisko Vāciju bija lielākoties uztverta kā uzvara un kā atbrīvošanās no nacisma kā lielākā ļaunuma. Faktiski atmiņas telpu nosaka ļoti daudz, faktori, un tieši, varbūt šajā te uzvaras sakarībā mēs varam redzēt, ka tad šī te atmiņas telpas, galvenie veidojošie faktori, neviennozīmīgi arī šī te 8. 9. māja uztvērē kalpo sekojoši faktori. Tas ir gan šī te lokālums, tātad respektīvi par kuru teritorijām mēs runājām. Tas ir etniskais faktors, kas nenoliedzami spēlē ļoti lielu lomu. Tas ir iegūmi zaudējumi, reāli iegūmi, reālie zaudējumi. Tā ir politiskā sistēma, kas dotajā gadījumā veidoja pēdējo no šiem te iemesliem. Tas ir vairāk vai mazāk spēcīgu atmiņu politiku. Tā kā mans laiks jau iet uz beigām, es mēģināšu ļoti īsi, cik man laiks ir?
5 minūtes. Ja, tad ļoti ātri pavisam, apskatīsim tikai 2 valstis, kā veidojas šīs atmiņas dilemmas tur. Ne viss ir tik viennozīmīgi. Mums ļoti patīk uzsvērt šo Latvijas neviennozīmīgo attieksmi pret Otro pasaules karu, taču citur šī situācija nav mazāk sarežģīta. Tātad Francijā nenoliedzami spēcīgākās atmiņas bija saistītas ar sakāvu 1940. gadā. 1,5 miljonus Francijas karavīri nonāca kara gūstekņu nometnēs. Vācija un Itālija izmantoja daudzus Francijas dabas, darba un sociālos resursus, notika terors pret nepakļāvīgajiem, ebreju iznīcināšana. Maršala Petēna valdības sakāve skaidroja ar pašu francūžu vainu, kur esot izsaucis slinkums, alkoholisms, dzimtības kritums. Savukārt trimdā esošā ģenerāļa de Gaulle, brīvā Francija, vairāk atgādināja par franču ilgo varonības vēsturi un seno diženumu, aicinot saglabāt godu un cerību. Pēc kara, lai pārvarētu tautas nacionālo pazemojumu, Gauls atzīmēja: pēdējo 145 gadu laikā Francijā ir iebrukts 7 gadījumos. Ienaidnieks Parīzi ieņēmis 4 reizes. Nav vairs pasaulē tādu spēku, kas būtu cietis tik daudz, tomēr nekad sakāve nav provocējusi tik dziļu šķelšanos tautā. Tādēļ būtiski ir pārvarēt vēsturiskās traumas un saglabāt Francijas diženumu. Uzreiz pēc kara Francijas šajā atmiņu telpā būtībā dominē 2 tādi uzskati par to, kā te īsti skatīties, kas tad īsti bija Francija Otrajā pasaules karā. Vadoties pēc faktiskajiem rādītājiem, daudz vairāk francūži tomēr bija kolaborējuši ar okupācijas varu, kā rezultātā radās šis nostādījums kolaborantu nācija. Savukārt otrs uzstādījums tomēr tika nolikts, ko radīja faktiski franču intelektuāļi, ko savā darbā ļoti labi, Tonijs Džats parādījis, Past Imperfect, kuri tieši attēlot šī intelektuāļu darbība Otrās pasaules kara atmiņas veidošanā. Viņas pēckara gados reprezentēja galvenokārt šo pretestības kustību, kā tādu, kas spēja saglabāt nācijas godu, neskatoties uz to, ka pretestībnieki bija minoritāra grupa. Lai arī pretestības kustība bija mazskaitlīga, tomēr to atbalstīja nācijas masas. Pretiniekos varēja ierakstīt tikai Lavals, Petēns un viņu rokaspuiši. Tāda bija gan komunistu, gan gaulistu pozīcija, kas tika papildināta konceptu, ka pretestība, kas bāzējās franču nācijas dumpja refleksā pēc 1944. gada vasaras, tad, kad Francijā jau izsēdās sabiedroto desanti, bija pārņēmusi pilnīgi visu tautu. Lai arī vēsturē pēc kāda laika tika aktualizēti atkal jautājumi par francūžu kolaborāciju, visu šī režīma, tomēr sociāli dominējošā palika francūžu kā pretestības nācijas tēls. Vācijā savukārt Otrā pasaules kara beigas ļoti daudziem vāciešiem saistījās ar vēlāk izstrādāto šo konceptu par 0 stundu. Par būtībā to, ka visas iepriekšējās vērtības ir iznīcinātas un visa dzīve turpmāk ir jāsāk pilnīgi no nulles. Nenoliedzami vāciešiem kara beigas saistījās ar zaudējumu karā, kuru padziļināja sabiedroto veiktā stratēģisko bombardēšanas, seku apzināšanās, padomu karavīru zvērības, izvarošanas, kas noslēdzās ar Vācijas sadalīšanu. No otras puses, daudz vāciešu to uztvēra kā atbrīvošanu. Atbrīvošanu ne tikai no koncentrācijas nometnēm, bet arī no Hitlera pasludinātā kara uz dzīvību un nāvi. Vācu izpratne par kara beigām veidojās ideoloģiski un teritoriāli sadalītā telpā. Sovietizētajā Vācijas Demokrātiskajā republikā uzsvars lika tikts uz antifašistiskās cīņas piemiņu, ko vadījuši vācu komunisti, kas savukārt ir pāraugusi tautas demokrātiskajā revolūcijā. Vācijas Federatīvajā republikā savukārt pēc pētnieka Norberta Freida domām pagātnes izvērtēšana notikusi ir 4 fāzēs, mainoties paaudzēm. Pirms notikusi politiski vadīta attīrīšana no nacisma, tam ir sekojusi pagātnes politikas fāze, kas novedusi pie mēģinājumiem pārvarēt pagātni. Savulaik pašlaik Vācijas vēsturiskajā atmiņā esot raksturīga pagātnes saglabāšanās fāze, ko izsauc atmiņu cīņas, atmiņu kultūrā. Sākusies ar pāraudzināšanas propagandu, sabiedrības denacifikāciju, vācu vēsturiskā atmiņa ir izgājusi sarežģītu atmiņas ceļu, tomēr diferencētais skatījums uz to, vai vācieši tika uzvarēti, vai arī atbrīvota, pastāv līdz pat mūsu dienām.
Pēdējās 10 gadēs aktualizējies atkal ir jautājums par vācu ciešanām, gan tā saucamajā bumbu karā, gan austrumos no padomju armijas realizētās vāciešu iznīcināšanas, gan deportācijām pēckara periodā no Polijas, Čehoslovākijas, Austrumprūsijas. Apziņa, ka ciet arī vācieši, ne tikai viņu pakļautās tautas, protams, nes jaunus izaicinājumus ne tikai Vācijas pagātnes vēstures izpratnē, bet arī visā Eiropas kopējā vēstures atmiņu fonā. Apskatu šo mēs varētu turpināt, un katrai no valstīm bija savi zaudējumi, savas sāpes, savu taisnīgumu izpratni pēc otrā pasaules kara. Tomēr iespējams visu kontroversālāko skatījumu mēs tomēr varam skatīties ar to, kāds ir izveidojies Krievijā un izveidojies Baltijas telpā. Par to jums noteikti stāstīts nākošais runātājs. Paldies par uzmanību.